Ikgadējā prestižajā Lielbritānijas profesionālo rotkaļu izdevumā, kā viena no 2014. Gada ietekmīgākajiem rota dizaineriem un modas virziena noteicējiem, ir minēta latvieta Ivona Paplanska. Iekļūšana šajā topā ir milzīgs pagodinājums, taču Lielbritānijā jau 10 gadus dzīvojušās dizaineres radošajā biogrāfijā ir daudz citu sasniegumu. 2012. Gadā Britu Rotu asociācija izsludināja valsts mēroga konkursu dizainieku piesprauda karalienei, lai svinātu viņas dimanta jubileju, tātad 60 gadus tronī. Piedalījos konkursā ar zīmējumu, izvēlējos par bāzi šai te rotai dūju siluetu. Pati rota tika pagatavota platīnā un izgraznota ar dimantiem. Devos uz pili, uz tēju un pasniedzu rotu karalienes galvenajai ģērbējai, kur arī šo te piespraudi arī uzreiz karalienei aiznesa. Tas bija milzīgs gods, kad ieslēdzu televizoru 25. Decembrī un ieraudzīju tieši manas dizainēto piespraudu rotājam karalienes zilo meitelīti. Londonas Zeltkaļa centrs, kur Ivona ir ieguvusi maģistra grādu un strādā kā pasniedzēja, lepojas ar Ivonu kā ar vienu no savām veiksmīgākajām studentēm. Ivonas iekļūšana prestižajā juvelieru žurnāla topā noteicis arī viņas ikdienas darbs, strādājot par radošo direktoru divās atšķirīgās kompānijās – Londonā kompānijā Budiki un Hongkongā kompānijā Vanai Džauri. Vienlīdz lielu baudu Ivonai sagādājot gan darbs pie ikdienišķām rotām, gan arī ekskluzīvas lietas. Piemēram, jau minētā piesprauda karalienei vai arī 100 karāta dimanta kaklarota, kas nesen izgatavota arābu princim. Šobrīd sadarbojos ar Latvijas vēstniecību Londonā un strādāju kā kuratore un organizēju latviešu mākslinieku izstādi tieši šeit Zeltkaļa centrā par godu Latvijas prezidentūrai Eiropas parlamentā. Mēģinu popularizēt latviešu mākslu un dizainu arī būdami šeit Londonā. Tagad Ivona ir Anglijā augsti novērtēta un labi zinām māksliniece, taču sākums nav bijis viegls. Esmu ļoti pateicīgs savai mammai par morālo un finansiālo atbalstu, kas tiešām varēja arī doties uz Angliju un mācīties, bet sākums nemaz nebija tik viegls. Tā nu varam lepoties ne tikai ar pasaules slavu sasniegušiem operdziedātājiem un sportistiem, arī juvelieru aprindās mums ir savi izcilnieki. Ilze Kalvis, speciāli LNT, Londona.